Man tik daudz bērnu un kas tev visi klienuši. Bet sievas māte vēl. Man apnāk nāk mani. Ai, cik man slikt, nu, bet nedēļ, ai, cik man slikt. Nu, paņemiet tur vēl govi. Viņš paņem arī apnāk pēc nedēļas. Vai, cik man slikt, vai cik man slikt. Viņš arī tagad paņemiet vēl arī kazas. Viņš paņem arī kazas. Pēc nedēļas. Vai, cik man slikt, vai cik man slikt. Un tos visus, kur Thank you.